desmitdaļa izpusē pensiju. O? Jā, ātri laika. Vakar dienas dzimšanas dienā sveicienu izklādās. Trīs ir kā, tas ir tā kā. Šodien Reinīs Zmotiņš! Motu! Kaspars, ar kādu citu finišā spurtoja, citu grupas pārsta. Un pirmā vieta šajā spraigajā ciņā par uzvaru pussekundes pārsvaru Katrīnai Kotello no Asi. Savulaik labākā Latvijas skrituļu slidotāja. Prieks, kā atgriežas un nostartē. Un pirmā vieta U50 grupā Laurim Bitriekam. Pomerslaidu laimīte! Jāsana. Trešā vieta šļopkās, otrā vieta botās, pirmā vieta pasapkājā. Laurim jau cita apava nav kā skituši. Tagad anekdote, man nopēc man jaunas botas, kādas botas vēl slidzinējas novākās. Aplaus vīriem M50 grupā!